par iespēju pārstāvēt Latvijas starptautiskajos jauno profesionāļu meistarības konkursos Euroskills un Boardskills cīnījās arī Jelgavas amata vidusskolas audzēkni. Arī mēs piedalāmies šajā konkursā un mūsu meitene ir izturējusi reģionālo konkursu un tāpēc arī viņa šodien piedalās finālā. Ko tad var apgūt Jelgavas amatskolā? Jelgavas amatskolā var apgūt dažādas specialitātes. Viena no manas ieteiktākajām, protams, ir manas pārstāvētā ēdināšanas pakalpojuma speciālists. Pavārs, viesmīlis, maizes un miltu konditorijas izstrādājuma speciālists, konditors un pavāra palīgs. Protams, mums ir arī friziera specialitāte. Mūsu skolā var apgūt arī šūto izstrādājumu speciālistu programmu, metinātāju programmu, datorizēto darba galdu iestatītāju programmu. Mums ir ļoti daudz interesantas specialitātes un dažādām vecuma grupām mēs piedāvājam gan jauniešiem ar speciālām vajadzībām, kas nav beiguši pamatizglītību. Mums ir pēc 9. Klases iespēja mācīties, ir programmas speciāls no 17 gadiem līdz 29 gadiem un ir programmas, kas ir pēc vidusskolas. Jelgava ir ļoti sakopta, skaista pilsēta, viņa atrodas tikai nepilnas stundas braucienā no galvaspilsētas Rīgas. Mēs dzīvojam ļoti skaistā, tīrā pilsētā. Skola ir arī skaista, pie mums strādā labi skolotāji un bērniem pie mums patīk.